Esiet sveicināti! Nu ko, šodien uzrausim vienu tādu sēriju, kur atkal izpildīsim vienu no manām idejām, kur stāv galvā, dabūt ārā realitātē un redzēt, vai tas īsti dzīvē tā notiek, sanāk, kā es iedomājos galvā. Un ko mēs šoreiz darīsim? Automašīna nav nekāda super īpašā, bet ko es varu pateikt tas ir viens no manām favorītu mašīnām, kurām ikdienā var braukāt, un viņš ir tik superīgi ērts. Un, es pat īsti neko sliktu nevaru pateikt, un es nezinu, kāpēc man vizuāli vienmēr viņas ir patikuši. Lai arī cik tas stulbi nebūtu, tas ir Volkswagen Caddy. Šis ir mans Caddijs. Man jau viņš īstenībā, es nezinu, vairāk kā gadu, man liekas, jau ir. Es jau godīgi neatceros, viņš nekur nav rādīts, nekas pa viņu nav darīts, jo vienmēr es viņu atstāju uz tādu laiku, es zināju, ka kaut ko es kaut kad ar viņu darīšu. Idejas, kāpēc Caddijs? Es nevaru tieši pateikt, kāpēc, bet man viņi ir vienmēr patikuši. Man ir jābija Caddijs, kur es biju uzķūnojis, vai ko es pielikšu bildi, kā šis izskatījās. Un kā ikdienas mašīna, it sevišķi, ko braukāt, kaut ko iemest un viss tur aizvest ļoti forši. Un kas šitai ir plus, viņai ir Webasto un kondicionieris viņai ir. Tā kā tās ir viens no ekstrām, kas ir ļoti svarīgs, es domāju. Un plus vēl krēsla apsildi, jā. Tā kā ziemā tev nav ilgi jāsalst. Otrs, kas viņai ir plus, protams, man šobrīd ir ļoti aktuāls, pa cik man ir mocis, tad ir āķis. Un šitam ir forši, kad ir izliegtā siena. Un šodien, protams, ka mēs pārbaudīsim mūsu šīs dienas varoni caur Car Vertical. Kā jūs ziniet, Car Vertical jau ļoti sen atbalsta manu kanālu, un par to viņiem lielais paldies un respekts, kad viņi man uzticās. Un, protams, kad jebkura automašīna, kur es pērku, vienmēr pārbaudu ar Car Vertical, un tev arī to iesaku. Kādu vēsturi es atradu, kad es pirku savu automašīnu. Un kas man tur ļoti patika, viss bija zaļš, tā kā viss ir kārtībā, un bija ļoti daudz bildes, kad automašīna bija iepriekš pārdošanā. Arī pēdējās bildes tās bija tieši, kad es braucu pirkt, tās ir no tā sludinājuma, un tā ir tieši māja, kuru saimnieks arī viņu pārdeva. Jo, kas man ļoti patīk, kad saimnieks pārdeva automašīnu pie pašas savas mājas sētā, un tas nozīmē, ka viņš pārliecināts, ka viņš tirgo labu automašīnu. Bet, ja tu pērci, tad es tev arī iesaku pārbaudīt. Un vienmēr, ja ir iespēja, tad tiecies ar pārdevēju pie viņa oficiālās adreses vai mājas. Tas nozīmēs viņš zina, kad viņš tirgo labu automašīnu, un viņam nav bail, ka tu pēc kādu brīžu varētu braukt pie viņa un prasīt, kas notiek. Tā kā izmantojot arī man atlaižu kodu Perfection86, tu iegūsi vēl 20% atlaidi, kas nav maz. Un šo kodu var izmantot cik reizes tu vien gribi. Ok, lai tev veicās! Kāpēc es uzsveru to, kad izliek tā? Tas samazina kravas kasti, bet par cik tas man baigi nesatrauc, bet man satrauc kas. Ja jūs esat apmēram virs 1,80 m, ap 1,90 m un garāks, tad tie, kas ir braukuši ar Caddijiem, zina, ka sēdekli atbīdīt tik tālu, cik gribās, ja ir taisnā siena, ir neiespējams. Tas nozīmē, tāls gabals braukt ir ļoti grūti un ērti, tāpēc šīs ieliektās sienas to atvieglo, jo tu vari pabīdīt beņķi tiešām ļoti tālu, un plus vēl var arī noliekt, kad tev nav jāsēž ar taisnu muguru, lai tu dabūtu beņķi uz aizmuguri. Tāpēc man tas bija ļoti svarīgi. Kas vēl ir svarīgi? Pastieties noskrējienu priekš Caddija. Jā, 186 000 tikai. Un tiešām tie ir oriģināli un tā tālāk, jo šo automašīnu es pirku. Viņi bija ievesti no Norvēģijas, kuru čalis es viņu pirku Lietuvā, kur cilvēks bija strādājis uz viņu no jaunas, un tad, kad firma gribēja tirgot, viņš viņu vienkārši atpirka un atved uz Lietuvu nolika. Viņam vairākus gadus viņa stāvēja, viņš braukāja uz Norvēģiju strādāt un saprata, ka viņam tā automašīna vairs nav vajadzīga. Un tāpēc viņu atpirka, jo tā viņi ir tiešām superīgā stāvoklī, vizuāli ne, bet tehniski un vispārējais, kā salona nodilums un tā tālāk ir ļoti maziņš, un tāpēc arī noskrējiens ļoti forši, jo Latvijā viņi visi ir jau 300 plus, 400 plus. Daļa no jums jau domā, kāds sakars Caddijs, Caddijs, katram otram ir Caddijs, ko tu te viņi rāda baigi. Ko es gribu izdarīt ar viņu? Tas ir no šis Caddijs ir 11. gada, un es viņu gribu pārģērbt par 15. gada Caddiju, kas ir jau facelifts.
un daudz simpātiskāks. Kūzavu viņi izmanto vienu to pašu, tikai ārējās visādas detaļas. Es vismaz ceru, ka tā ir tikai jānomaina. Un tas, protams, nozīmē, ka liksim jaunu purnu virsū, pilnīgi citiem spārniem, lukturiem, buferi, televizoru, visu pārējo. Nākamais, kas būs, arī iespējams, nezinu, vai 100% vēl, to jūs redzēsiet video beigās, mainīšu viņam krāsu, jo man patīk melns, teikt, kāds šis izskatās. Man īstenībā ļoti patīk, jo, kā jūs redzēt, tad man ir melns, sarkans, balts krāsas, kas ir vienmēr izmantots Perfection logo un viss tā tālāk, bet es gribu savādāk bišķiņu pamainīt. Un iespējams arī video vai šī beigās, vai otrās daļas beigās, es nezinu, cik tur daļas sanāks man, jūs varbūt būsiet pārsteigti, ko es paziņošu. Tā kā to atstājam vēlākam. Šoreiz mēs vēl ko darīsim bez purnu maiņas un vēl visādi sīkumu. Būs, protams, sēdinājums uz koilaveriem. Tur arī ir interesanti, kā viņas dara, jo aizmugurē ir lāgas. Tad šeit arī būs nelielas izmaiņas un iespējams vēl kaut kas. Pieteikt stāstīt par tukšo, braucam iekšā un parādīšu, kādas detaļas es nopirku, kuras viņas nopirku, kur jūs viņas variet arī nopirkt un kā vispār viss šis process man saies. Vai vispār tas ir iespējams? Varbūt arī ne, bet es to paproješu vienalga. Man ir jauns kapots, bet iespējams, ka viņš nebūs vajadzīgs, jo es baigi ceru, ka šis pats varbūt derēs, bet to laika gaitā mēs sapratīsim. Tad ir spārni priekšējie, lukturi, kā jūs redzēt, tad kādi šie izskatās. Tādi interesanti. Un šie. Uzreiz redzēt, ka bišķiņ tāds nopietnāks. Tad ir mīglas lukturi, kur būs kaut kā jāpievieno, jo man tāda nav vispār. Aizmugurējie lukturi arī būs no facelift. Televizors arī, man liekas, ka bija vajadzīgs. Viņam resti savādāk stiprinājās. Tad, protams, pati reste, kur arī ir simpātiskāk. Kā jūs redzēt, tad viņiem šeit ir tāds jau, un šeit nav. Buferis arī jau ir tāds simpātiskāks. Tad šeit viss tas pats. Jā, viss rests arī īstenībā man ir. Un koiloveri. Šos es pirku īstenībā ļoti sen apakaļ. Un tie ir MTS tehnika, kas ir sadarbībā ar Eibach viņa tais. Teikšu tā, šitie koiloveri nav tie lētākie un nav tie dārgākie, bet par to naudu viņi apmēram, man liekas, kaut kas 500 eiro maksāja. Nu, viņi ir to kvalitāti, viņi ir tiešām kvalitatīvi, jo, ja jūs ņemsiet pašus lētākos, nu, tur pa kvalitāti vispār nevar iet nekāda runa, un viņi ļoti ātri arī ziemā sarūsē un tā tālāk nav komfortabli braukt, tāpēc šitas ir tāds vidus ceļš, kurš ir pret to naudu, ko jūs iztērējat, jūs dabonēt pretī tiešām labu kvalitāti. Tāpēc es, jā, silti iesaku. Šitā nav nekāda reklāma, tīri padalos ar informāciju. Un liksim visu šo kitu virsū, kā redzēt šeit arī aizmugurē. Nāk tādi speciāli, kas kādiem ir vajadzīgi, lai mums pārliktu tiltu. Tagad viņš ir zem lāgām stāv, bet mums viņa jāliek virs lāgām. Un tā mēs dabūsim zemāk, jo tagad īstenībā skatīs ir briesmīgi augsts. Viņš izskatās tikai 4x4. Tā kā mēs visu šito čupu mēģināsim dabūt virsū uz šo automobīlu. Cerams, ka mums viss sanāks. Un arī gala rezultāts būs tā, kā es gribu. Ja viss sanāks tā, kā es esmu izdomājis, tad man liekas, ka vajadzētu būt tādam rītīgi stilīgam kadiem. Diski pagaidām arī palika šie paši. Finansiāli apsvērumu dēļ tikai jānokrāso varbūt melni viņi būs un būs ok. Pagaidām atstāsim kādi ir, jo ir noskatīti citi diski uz 18 vai pat iespējams 19 un tie būs daudz foršāk, bet bišķiņ finanses šobrīd pa īsi. Ja jums interesē, kur es dabūju visas šīs detaļas, tad tās visas es nopirku Signedā. Tā ir vieta īstenībā, kur tiešām ļoti labas cenas un ļoti ātri piegāda. Un viņiem ir tiešām tā, ka ļoti daudz jau noliktavās stāv ir tādas detaļas brīžam, ko es citur nevaru atrast. Ieejot Signedā, tur es viņas varu dabūt. Un Signed jau mums ir sadarbības partneri jau ļoti ilgu laiku. Es varu teikt tikai un vienīgi to pašu labāko. Šito neuztariet kā reklāmu, bet šī tiešām tāda, kur Signed šoreiz. Šis man nav pa velti vai kaut kas tam līdzīgi. Viņi man iedeva foršu ciparu, ļoti ātri atsūtīja, visu sameklēs, tikai pateica apmēram, ko man vajag. Un viss tiņš gatavs, man pēc 2 dienām viss stāv. Es jau varu rukāt.
Tā kā jā, lielais paldies Signadai. Droši ieiet paskatieties, varbūt arī kaut ko atradīsiet sev. Beidzot esmu pārģērbies, tad ķeramies klāt darbam. Tūlīt sastādīsim tādu nelielu plānu, kā visu šito procesu darīt. Tad idejiski pirmais obligāti jānoņem bufers, pēc tam pabrauēsim noņemt spārnus, jo viņiem šeit ir tāda idiotiskā vietā skrūves. Viena ir te, un viena ir šeit. Un viena ir šeit, kurām ir ļoti grūti tikt klāt. Tās dabūt no sākuma jāizņem paspārņi, diski jānoņem. Tad skatīsimies, kā mums izskatās tā priekš. Vai ir viss televizors jāmaina vai nav. Iesim tam visam cauri. Varbūt pa gabalu šis skatījums liekas baigi stīgā, bet ja mēs apskatāmies šeit, kā ir Norvēģijā pielabojuši viņi, izskatās diezgan briesmīgi. Reku ir, kad ir uzkrāso man stūrīt. Un šeit tā arī čaļi ir tieši izdarījuši. Kaut kā uzkrāsojuši. Man liekas, otrā pusē arī bija tāds. Te arī viss ir ritīgi nokapāts. Tā kā bija šitai automašīnai īstais laiks, lai viņi būtu tādi, tiešām simpātiski. Jo pa gabalu izstās labi, bet tūmā ir visādi kaisjaki. Tā, un tad es gribu, uzmest ātri spārnus, piemest lukturus, visu samest kopā un saprast, ka tas viss strādā tā, kā es gribu. Un tad, kamēr spārni būs nost, uzreiz ātri uzliksim arī priekšējos koilovers, uzliksim un arī jaunas augšējos suportus uzliksim. Un tad jau arī pēc tam ķersimies klāt aizmugurai. Tad vēl ir jānoplēš viss uzlīmes. Jā, aizmugurējiem lukturiem man vajag tās, kur lampas skrūvējās iekšā. Liekas, tās lietas vajag. Kričs, darīt ir ko daudz. Cerams, jums būs interesanti. Jo gala rezultātam vajadzētu būt tā, ka, tiešām jebkurš sapratīs, ka kaut kas ir izdarīts un neizstās vairāk kā iepriekš. Un tagad būs tāds dzīves piemērs, to, kā ir no tās servisa īpašnieku puses, kad tev, atved mašīnu, atved, man te šitādi kadī, vai tu vari tur noņemt buferu, noņemt lukturus, tur kaut ko apakšā apskatīties, nezinu, vienalga. Izklausās viegls darbs, noņem buferu, noņem lukturus, viss čot, kādas ir problēmas, atskrūvēt, 15 skrūvus, paskaties, saskrūvēja visu apakai. Tev uzreiz paprast, cik tas maksās, tu tur parēķini plus, mīnus, tur 2-3 stundas darbs, blablabla. Tā tur 80-100 eiro un būs jau labi ir. Ok, un tad tu sāc darboties. Un kas notiek? Tev visas skrūves ir ierūsējušas. Pirmkārtām mjortu tā, kad viņas nevar ārā dabūt, es jau augšu no urbu. Un vēl tu dabo urbt ārā, un ko tas nozīmē, ka lukturs sanāk ir sačakarāts, jo vītni iekšā ir dzels maziņ, un apkārt viss ir plasmas. Ja tu sāc urbt, tur viss uzsilst, viss izšķīst, un tā tālāk. Ko nozīmē, ja tu šito paziņo klientam, kad tagad ir, sanācis tā, kad nevarot atskrūvēt šo, mums ir jāurb, un pa lielam lukturi ir beigti. Jā, tur varbūt es esam izņēmuši, paskatīšos var kaut kā, bet tas darbs izvēršās pa ļoti daudzām stundām. Protams, ka izmaksas viss aug, bet no sākuma tas darbs ir bijis domāts kā maziņš. Un šeit sanāk tā problēma, kad tev kā servisa īpašniekam ir jāuzņemās, sanāk darbs pa velti to darīt. Vai kā? Un šis ir tas jautājums, kā jūs skatieties no malas, jo šāda situācija ir, kad sarūsēs viss. Kā ir jārīkojās servisa īpašniekam, lai nebūtu apbižots klients un, protams, servis. Vai servisam ir kaut kādā ziņā jāuzņemās pusatbildība no tā viss? Vai jākompensē kaut kas, ja tā ir sarūsējusi sabojāt detaļa, kas nav sabojāta servisa darbību dēļ? Un šitas vienmēr man ir interesējies, kas tad notiek? Jo par šīm lietām ir ļoti daudz diskusijas un ļoti daudz visādi stāsti bijuši. Jā. Tā kā droši ierakst komentārā, kamēr skaties video. Tā, te ir, es izņēmu tos lukturs, un te ir viss tās briesmu lietas, kā teikt. Redzēt, te viss ir sapūs, viss norāvās, un neko tu vairs nevar izdarīt. Bet te jau ir lieta tā, ka te jau ir čaļi bijuši. Te jau ir viss taisīts. Šitā auss jau bija arī pielīmēt. Šeit ir tas pats variants, viss jau ir taisīts, darīts. Un arī šitā auss bija uz kaut kādiem dzelzīšiem pielikt.
Kā arī redz, kur viņi ir vēl joprojām šeit. Un viņi arī šitādi bija kustīgi. Īstenībā viņu nevarēja nemaz vairs atskrūvēt. Un te bija uz kaut kādām maziem samarezēm pielikts viņš vienkārši. Kā es teicu, ja šitas būtu parasts kaut kāds garažas darbiņš, kam bija jābūt ātram, viņš izvēršās tajā, kad vajag priekšējo rāmi jaunu, jo te viss ir sačkarēts tā, kad nevar ārā vairāk dabūt. Vajag jaunu lukturi un, protams, viss skrūvs arī, kas ir piederās pie lietas, tur skrūvējams iekšā. Tā kā tā, protams, tad sanāk visu purnu raut nost līdz galam, man viņi tāpatām vajadzēs, bet, ja mēs runājam pie parastu darbu, tas būtu iečakarējiens uz daudziem simtiem viskopā. Un, protams, ka klients neapmierināts, bet ideisks servis, tiešām tā, ka te nav ko vainot, jo automašīna ir nopirkt, viņai ir bijuši defekti. Bet vienmēr es zinu, kad vaino servis pie tā, kad redz mehāniķim līkas rokas, viņš to nevar sataisīt un blablabla. Jā, tāpēc mēs vienmēr arī ejam uz to, kad, ja gribi visu pa foršo, tad ir jāliek jaunas detaļas, tā ka tagad šī gadījumā es lieku visu jaunas, smuki saskrūvēšu, un vēl gadiem vēl varēs atskrūvēt un tā tālāk. Jo, kā jau es vienmēr saku, tad no sūda zeltu nekad neuztaisīs. Jūs varat ķepēt, ļepēt, kaut kādiem samarezēm, visu kaut ko taisīt, bet vienalga gala rezultāts nav tāds, kā būtu izmantojot, nedaudz iztērējot vairāk naudu. Uz labām detaļām jūs būtu dabūjuši. Jā. Tad pirmais, kā jau es teicu, pa priekšu, es no sākuma nebiju pārliecināts, vai šo priekšējo saucamo televizoru arī būs jāmaina, bet ir. Ir pirmais tas, kad šī, pieņemsim, jaunā resta arī der šeit, bet viņi jau vairs neder šajās kājās, jo šitās, kā jūs redzēt, ir plātāks. Tas ir pirmais jau. Pārējais visi plus mīnus līdzīgs, bet šīs detaļas ir izvietotas citā vietā. Tas nozīmē, ka šī resta tagad šeit stāvēs forši. Tur viņi būtu kustējusies, bet varēja ielikt. Un arī manā gadījumā, redziet, ja šeit ir tāds kolhos, tad es vairāk nevarētu izmantot viņu. Un tāpēc man ir forši, ka man ir priekš, un šeit ir viss svaigs, smuki, saskrūvēs un būs pa čotko. Un vēl kas bija viena forša lieta, kad es ieliku lukturus, piespraudu jaunos. Un uzreiz funkcionē viss, tieši kā tā arī tuvie tālie gabarīti, tās parastās braukšanas gaismas arī. Jo es nedaudz baidījos, ka iespējams varbūt faceliftam viņu uztaisīšu, ka kaut kāda pīna ir samainīta vietām. Tā arī bieži gadās. Vai ir jāved piekodēt, vai kaut kas tam līdzīgs. Jo es ar Volkswageniem neesmu tik daudz pazīstams, bet BMWiem ir tā, ka, ja tu lietas kaut ko no facelift, tad tur lielāko daļu tev vajadzēs vest piekodēt. Jā, tā kā šī gadījumā ir ļoti liels prieks, kad priekšējās lampas darbojās ideāli, tā kā iepriekšējās viss funkcionē. Tas nozīmē, ka būs mazāk čakars. Tagad centīsimies noņemt spārns un priekšu un vispārējo. Tā, priekš ir vietā, tur ir viss kārtībā. Bet, ja kāds no jums taisīs, tad ziniet, ka saucamam pre-faceliftam šitās skrūvas nāca no otras puses un skrūvējas klāt pie šitā dzelža. Šitas dzelžs pa lielam pilda kādu funkciju, tas ir, lai certot ciet, šitā ten slēdzena nekustās un arī avārijā, lai viņu nevar izraut ārā un, tā kā kapote aizraut. Tad šeit faceliftam tas ir otrādi, jums sanāk šitam dzelzim, lai viņi nebūtu jāmaina, jāizurba šitā vītne ārā, lai skrūvi iet cauri, un viņiem ir jau vītne otrā pusē. Tā kā jā, te ir pretēji skrūvs, kas ir īstenībā vieglāk nekā tad bija. Tā ir viena izmaiņa, pārējais viss it kā bija ok. Un jā, uzliku spārnu,
uz ātro līnija arī sapas, tad, kad būs normāli. Šeit izskatās, ka mazam šitam lodziņam faceliftam ir citādāka gumija, jo šitā ritīgi, ko redzēt, tarčī ārā. Tas nozīmē, ka vajag laikam to mazo stikliņu ar visu gumiju nomainīt, jo viņam īstenībā tā arī ir paredzēts ņemt stikliņu ārā, tad to var atskrūvēt, spārnu tikai noņemt. Tas ir tāpēc tehnoloģijas nāk. Šeit arī it kā viss sapas. Kā var redzēt, tad šeit faceliftam ir arī skrūvējās. Man te nav kur skrūvēt. Un es cerēju, ka varēšu atstāt šito kapotu, jo viņš ir īstenībā baigi labais. Bet nebūs. Mums te trūkst pāris centimetri. Kā jūs redzēt, tad šeit nekā nav. Šeit arī iet virsū. Un šeit gan viņš sakas daudz maz. Bet jā, tas nozīmē, ka nāksies arī kapotu mainīt. Nu neko, labi, ka man kapots ir. Bet īstenībā viņš ir nedaudz sabuktēts, kas man ļoti nepatīk. Bet nu neko darīt, būs jāliek tas. Bet tā īstenībā pagaidām izskatās, kad viss mut netīri jau. Kad viss ir plus mīnus tāds Bolt-on saucamais ātrais veids, ja jūs nopērciet tādā pašā krāsā, jūs varat vienā dienā visu pārskrūvēt. Vienīgais, kas stikliņi izskatās, kad ir jāmaina. Vai nu vienkārši tupu nogriež gumiju, var arī tā braukt, bet tas nebūs variants. Tā kā man sanāks aizbraukt, nopirkt jaunas stikliņus, šitos izgriezt ārā un ielikt. Jā, jo kā var redzēt, šī pusē tās gumijas, nedziņas forši der, reku viss smuki pieiet klāt, bez problēmām. Bet otrā pusē, ko mēs redzam, kad mums konkrēti pat daudz ir. Šeit nav vietiņai, kur iesēsties, tāpēc viņi ir izlīdusi pilnībā ārā. Es jau provēju te visādīgi regulēt, bet ne, tas nav iespējams tikai un vienīgi nogriežot. Nu neko, maucam tālāk. Gan jau atradīsies vēl kaut kādi maziņi sīkumiņi, bet mēs tāpat viņus uzvarēsim. Nu ko, ir atklājies vēl viens jaunums, tāds neīpaši patīkams. Faceliftam ir arī cits eņģis. Jā, kā jūs redzēt, tad vecam bija šeit skrūvs. Jaunam viņi ir šeit. Un faceliftam laikam nav šķiedās. Viņam ir laikam tas puļķis sanāk. Vai nu es sakau, vai nu tam eņģēm ir klāt. Varbūt, ka viņam uzreiz uz eņģis ir šitas. Jā, tikai tā lieta arī jānoskaidro. Nu, neko darīt. Vienmēr, ka kaut ko dara jaunu, tad viņš kaut ko var iemācīties. Tā kā jums īstenībā ir baigi foršā iespēja mācīties no manām kļūdām. Būt, ka man tāda iespēja būtu bijusi kādreiz. Nu jā, uz ātro uzmetot, kā jūs redzēt, tad šeit uzreiz viss sapas. Protams, šeit vēl viss jāpieloc, jāizdara, bet kapots uzreiz iet klāt viss smuki. Nu labi, neko. Tad jāpiepērk vēl ir eņģes. Un šitas ir pagaidām, kas man liekas. Labi, turpināsim, bet man baigi nepatīk, ka te ir tik daudz bukts. Šeit ir un šeit ir. Nu, kaut kā tik tālu esam tikuši. Kaut kas jau idejiski sāk veidoties, bet baigi vajag eņģes. Vēl buferim šur tur ir jāizgriež plasmas, kas traucē. Tad buferi jāuzsilda, lai viņš ieņemtu formu. Un izskatās, ka spārniem arī šīs detaļas vajadzēs nopirkt citas, vai nu šīs ir liekas vai kas. Bet viņas tā smuki negrib derēt, tad spiež spārnu uz augšu. Nu, katrā gadījumā te vēl ir daudz lietas, ko darīt. Stikliņas jāizņem. Buferis pats izdomā, kad viņš noņemsies. Un jā, katrā gadījumā darba vēl ir. Un es domāju, ka arī ar šito es beigšu šo sēriju. Jo nav īsti neviena lieta, ar ko es varētu šodien tā nobeigt, lai kaut ko varētu beigt parādīt. Kaut kas visu laiku trūkst. Bet ir forši, kad zināms, kas trūkst, ko darīt tālāk. Nākošu nedēļu pasūtīšu, jo tagad ir brīvdienas. Un tad jau maucam tālāk. Bet šitas nebūs nekāds ātrais projekts. Katrā gadījumā būs vairākas sērijas. Saku uzreiz. Tad jau tiekamies nākušajā sērijā. Paldies, ka noskatījāties tik tālu. Čau!